Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas sporta centrā notika divu dienu volejbola sezonas 2015 iesildošo spēļu turnīrs, kurā piedalījās volejbola klubs Fono no Cēsīm, Tallinas Taht, volejbola klubs Madona un volejbola klubs Vecumnieki. Šis turnīrs arī ir gatavošanās turnīrs Latvijas nacionālās līgas otrās divīzijas spēlēm. Šīs spēles sāksies 4. oktobrī, kad mēs Madonā šeit sporta centrā uzņemsim Jēkabpils Lūšu komandu. Un jā, tā mēs gatavojamies jaunajai volejbola sezonai. Jūs jau esat aizvadījuši kādu spēli? Jā, šis jau mūsu komandai ir otrais turnīrs, un sezonu mēs iesākām Koknesē ar Koknesas kausa izcīņu. Un tur puišiem izdevās labi nospēlēt un izcīnīt pirmo vietu. Treneris Guntis Lazda uzsver savas komandas piederību Madonas novadam un akcentē to, ka, lai arī komandā nav profesionāli spēlētāji ar sporta skolu diplomiem, komandas volejbola gars un spars ir jau īpaši jūtams katrā spēlētājā. Šie spēlētāji nav trenējušies savā laikā tieši sporta skolas grupās. Viņi volejbola spēli ir apgavuši vainu pašmācības ceļā vai spēlējot pludmales volejbolu. Bet pašlaik es esmu priecīgs par saviem komandas spēlētājiem, jo aug gan viņu meistarība, gan arī rezultāti. Pēc divām pirmajām turnīra spēlēm Madonas komandas vīri ir apņēmības pilni jaunajai sezonai. Mēs šodien esam aizvadījuši divas spēles. Pirmajā spēlē uzvarējām komandu no Tallinas ar rezultātu 3-0. Un otrajā spēlē, diemžēl, bet ar rezultātu 1-3 zaudējām komandai no Vecumniekiem. Pēc šitās spēles, kas norisinās, mums būs trešā spēle ar komandu Cēsīm. Provizoriskie rezultāti? Ceram, protams, uz uzvaru, bet, kā jau saka, bumba ir apaļa, tāpēc neko nevar zināt. Kādas ir sajūtas sākoties sezonai? Sezonas sākumā, protams, emocijas ir tikai pozitīvas, jo tā kā pa vasaru nav spēlēts klasiskais volejbols, gribas uzspēlēt. Klubmās volejbola ir nospēlēts 3 mēneši, tāpēc gribas uzspēlēt arī to klasisko volejbolu. Vai ir kāda komanda, ar kuru jūs īpaši gribētu sacensties, un, teiksim, šodien viņas šeit nav? Īstenībā šodien, protams, gribētos, lai ir komanda no Rēzeknes, kas ir no Blakus novada, jo viņi vienmēr ar mums cīnās līdzīgos rezultātos. Un, protams, komanda no Jēkabpils ir ļoti patīkami uzspēlēt arī no viesiem, no Igaunijas. Spēlētāji atzīst, ka Madonas sporta centrā ir visi nepieciešami apstākļi, lai veiksmīgi noritētu gan treniņi, gan sacensību gaita. Mums ir viena no labākajiem spēlēšanas apstākļiem pirmajā nacionālajā līgā, jo hale ir ļoti laba, ir divi laukumi, kā paši redzat, ir lielas tribīnas līdzjutējiem, un ceram, ka sezonas sākumā tribīnas būs pilnas un arī uz visām spēlēm, arī turpmākajām. Šajā sezonā volejbola komandas skatītāju pulks noteikti pieaugs, jo vienmēr jau skatītāji nāk skatīties tad, ja komanda spēlē labi un ja komandai ir rezultāti. Un mēs ceram, ka tiešām šajā sezonā mums šie rezultāti arī būs. Paralēli volejbola turnīram sestdien Madonas sporta centrā notika Latvijas Volejbola federācijas organizētais reģionālais volejbola tiesnešu seminārs.